Jā, nu tad pulkstens ir 14:00. Labdien, vēlreiz cienījamie deputāti, klātsošie speciālisti. Un tad aicinājums sākt šīs dienas finanšu komitejas sēdi. Nu, jāatzīst, diemžēl, šobrīd sakarā ar pirmo dienu ar ierobežojumiem mēs esam pārgājuši atvaļinātā veidā un izskatīsim 38 sagatavotos lēmumu projektus. Un, kā jūs minēju, pa domas sēdi, tad informācija būs nākošais nedēļas sākumā atālināta vai klātienē. Es saprotu, ka visi ir piereģistrējušies, ja? Tad individuālā procesā. Un tad, kā es teicu, 38 lēmu projekti ir izsūtīti. Kolēģi, vēl ir jautājumi par darba kārtību? Ja nav, neredzu, tad lūgums Dakloģiku sistēmā tad arī apstiprināt darba kārtību. Man pašam jāatcerās, kā tas viss bija. Tas bija tā, nu, līdz darba kārtībā mums nav līdz. Jauns balsojums, un tad par vai pret, un tad saglabā. Jā, paldies, tad vienbalsīgi ir apstiprināta darba kārtība, un kolēģi, ja neiebilst, tad mūsu pirmais bloks ir sagatavots no nekustamās īpašuma nodaļas un pašvaldību mantu atsevināšanas dzīvē māju privatizācijas komisijas, un tad lūgums būtu pa blokiem vai bloku, ja neiebilst, tad dot vārdu mums nodaļas vadītāji Anitai Grigutai. Lūdzu, Anita, vārdu ziņojumā. Labdien, cienījamie deputāti! Ir sagatavoti lēmumu projekti. No 1. līdz 4. ir lēmumi, kur īpašumi tiek atsevināti pirpirkuma tiesīgajām personām un paredzēta līgumu slēgšana, bet no 5. līdz 20. jautājumam ir sagatavoti lēmumu projekti, kuru atsevināšana ir paredzēta, kur ir atsevināta izzoles rezultātā, un tur ir izzoles rezultāta apstiprināšana, pircēja noteikšana un pirkuma līguma slēgšana. Paldies, Anita, par ziņām. Kolēģi, vai ir jautājumi par kādu no šiem lēmumu projektiem? Ja nav, tad lūgums pāriet pie balsojuma, ja, tātad, un līdz 20. Lēmumu projektam ieskaitot, tad tie ir divi bloki, tad lūdzu veikt arī savu balsojumu, un pēc tam tad es informēšu par balsojumu rezultātiem. Veiksmīgi, izdošanos un pacietību. Lūdzu. Saklabāt un aizvērt bija beigās.
Solveig, vai savā maratonā pirmajā neaizskrēja kaut kur garām? Tā, paldies, kolēģi. Tad līdz ar to balsojums par šo bloku ir noslēdzies vienbalsīgi. Tad tiek virzīti uz domas sēdi visi 20 lēmumprojekti. Paldies, kolēģi, par atbalstu. Un tālāk tad mums ir 21. lēmumprojekts, kas ir par salīdzinot pašvaldības stipendiju medicmaiņas piešķiršanu. Ziņo mums Ginta. Lūdzu, Ginta. Labdien, par saldus novada stipendiju medicmaiņas piešķiršanu. Septembrī tika izsludināts projekta konkursa pieteikums stipendijai, tika saņemti 3 pieteikumi, un stipendijas izvērtēšanas komisija izvērtē šos pieteikumus, un tika nolemts tālākai virzīšanai piešķirt šo stipendiju Elizabetei Mūrniecei, kas mācās Rīgas Stradiņu universitātes 2. Kursā programmā Uzturs. Paldies, Ginta, par ziņojumu. Kolēģi, vai ir jautājumi? Ja nav, tad lūgdums balsot par 21. lēmumprojektu. Tā, paldies, kolēģi, līdz ar to šis lēmumprojekts arī vienbalsīgi tiek virzīts uz domas sēdi. Tālāk 22. Darba kārtības jautājums par salīdzinot domas komisijas darbām ar sabiedriskajām organizācijām sadarbības partneriem nolikuma apstiprināšanu. Ziņo mums deputāte Ilze Manoviča Barona. Lūdzu, Ilze. Sveiki visiem, jā. Arī komisija darbam ar sabiedriskajām organizācijām un sadarbības partneriem ir izstrādājusi savu darbu nolikumu. Piebildīšu, ka liels izmaiņas tajā nav, tur gramatisks vairāk, bet galvenais, ko mēs pievienojām jauni, ir šis jaunais formāts, kurš paredzē darbu attālināti, tā kā lai tāda laikam būtiskākā izmaiņa. Tā kā lūgums apstiprināt komisijas nolikumu. Paldies, Ilze, par ziņojumu. Kolēģi, vai ir jautājumi? Ienāca lūgums balsojam par 22. lēmumprojektu. Paldies, kolēģi. Vienbalsīgi arī tiek šis jautājums virzīts uz domas sēdi. Tad 23. Par de minimis atbalstu piešķiršanas sistēmas lietošanas noteikuma apstiprināšanu ziņo mums izpildu direktors Kristaps Osis. Lūdzu, Kristaps. Es došu vārdu Santai Kalniņai. Domāju, ir šodien pieslēgusies. Ir tomēr. Labi. Došu vārdu, jā. Jā, paldies. Ir Eiropas Savienības prasība uzskaitīt visas atlaides, ko piešķir valsts ir pašvaldība, un attiecīgi tas, ko mēs gribam tā kā ieviest arī mūsu pašvaldībā, lai atbilstu šīm ārējām prasībām, ko viņi sauc par de minimis. Nekas mums neaizliedz turpināt piešķirt atlaides, ja pašvaldība tā ir lēmusi, bet ir prasība to visu ievadīt Finanšu ministrijas uzturētajā sistēmā. Nu, teiksim, visas piešķirtās atlaides. To arī tā kā paredz šī kārtība, kādā veidā mēs apkopam šo informāciju, ka mūsu nodaļa tā kā to visu apņemās darīt un ievadīt. Tas arī tā īsumā.
Paldies, Anna, par ziņojumu. Kolēģi, vai jautājumi par šiem te noteikumiem? Neredzu. Ja nav, kolēģi, tad lūdzu pāriem pie balsošanas 23. lēmuma projekts. Paldies, kolēģi, vienbalsīgi arī šis lēmuma projekts tiek virzīts uz domas sēdi. Tā, 24. Par saistošie noteikumi par pašvaldības īpašumā vai valdībā esošo dzīvojamo telpu īres maksu. Lūdzu, Kristap, tagad vārds tev. Jā, labdien. Ir sagatavots lēmuma projekts par saistošo noteikumu apstiprināšanu attiecībā par pašvaldības dzīvojamo telpu īres maksām. Ņemot vērā šī gada maijā stājušos īres likuma izmaiņas, turpmāk pašvaldība īres maksas jāstiprina kā saistošie noteikumi, uz kā pamata arī tap šis te lēmuma projekts. Noteikumi nosaka galvenokārt šo te īres maksas aprēķināšanas formulu un īres maksas. Ja skatāmies uz īres maksām, tad saules nauda faktiski viņas nemainās. Brocēnu pilsētas īres maksas tiek pielīdzināta saules pilsētas piegļojošo pagastu īres maksām. Ja ir kādi jautājumi, jautājiet. Paldies! Paldies, Krista, par ziņojumu. Kolēģi, vai ir jautājumi? Man būtu jautājums, ja drīkst. Jā, divas. Ja jautāt labiekārtotam dzīvojumam telpām, ir dažādi izcenojumi. Pilsētā sēž 4 centi un šur tur ir 15 un 36, bet visās vietās renovētajām vai rekonstruētām mājām ir vienādāk 1,2. Kāpēc ir tāda atšķirība, teiksim, pa tām labiekārtotajām un renovētajām visvienādāk? Tas ir tāpēc, ka pašvaldība šiem te pašvaldības īres dzīvokļiem neuzliek par pienākumu ieniekiem maksāt šo te kredītu maksājumu, bet pašvaldība to dara, sadzot no šīs iekasētās īres maksas peļņas daļas. Tādēļ arī viņi ir visur noteikti vienādi, jo kā droši vien divi jūs pats zinat, būvniecība neatšķirsies būtiski izmaiņas, vai viņi notiks saldu brocēnos vai jauntriņos. Faktiski šīs būvniecības izmaksas ir vienādas. Nu tas jā, bet es domāju, ka tur summējās būvniecības izmaksas kopā ar šo bāzes likmi. Nē, es jau saku vēlreiz, kredīt maksājumi par šo veikto renovāciju daudzdzīvokļu mājā, neatkarīgi no kur viņi ir, saldus novadā, tā skaitā faktiski arī šī noteikuma apstāšana tiks attiecināts arī uz brocēnu pilsētu, tātad pašvaldība no šīs te īres maksas peļņas daļas, kas ir noteikuma projekta iestrādāts €26 šo te kredītu maksājumu. Bet tur nav tā, ka summējās, teiksim, kaut kā tā bāzes īres maksas kopā ar kredītu sekšanas maksu, nav tā? Jo, nu, pieņemsim, ja saldu ir 64 centi, tad, teiksim, kredīta sekšanai paliekās 46, ne, 36, jā. Citur kredīta sekšanai paliekās tad daudz vairāk. Tad viņš varbūt ātrāk noseksies, tas kredīts, tā? Nu, ir jau bāzes īres maksas kaut kādu un ir kredīta sekšanas sadaļa. Tad citās daļās varbūt tas kredīts ātrāk tādā veidā noseksies, tā? Tā varētu teikt? Nu, tas kredīta maksājums var atšķirās atkarībā no realizētā projekta. Un tik universālu formulu iestrādāt saistošos noteikumos, kas cents centā varētu noteikt šo tam detalizētu maksu katrai mājai, tā ka nav attiecināma. Te gan es gribu piebilst to faktoru, arī kāpēc šī īres maksa ir augstāka, jo tas, ko arī pierāda arī praksē, kad šeit renovētajās mājās faktiski komunālo pakalpojumu maksas, kas attiecinām faktiski ir uz apkuru, viņi stipri mazāk. Tā kā tas arī ir stāsts un arī par komfortu runājot arī. Tāpēc arī šajos īres dzīvokļos šī īres maksa tiek noteikti augstāk. Skaidrs, paldies. Paldies, kolēģi. Vēl kādam jautājumu? Ja nav, tad lūgums pārējām pie balsošanas 24. Lēmuma projekts. Thank you.
Tā, paldies, kolēģi. Tad vienbalsīgi arī šis lēmprojekts tiek virzīts uz domas sēdi. Tālāk, 25. lēmprojekts par kārtības atzīšanu par spēkā neesošu. Ziņojums izpildirektora vietnieks Arvis Blums. Lūdzu, Ari. Labdien, cienījamie deputāti. Sagatavots lēmuma projekts par kārtības atzīšanu par spēkā neesošu. Brocē noveda pašvaldības doma 2016. gada 22. septembrī apstiprināja kārtību, kādā Brocē noveda pašvaldībā tiek izmantot transporta līdzekļi un uzskaitīt izlietotā degviela. Ņemot vērā administratīvo teritoriju un apdzīvoto vietu likumu, jaun izveidotajam Saldus novadam jānosaka vienota kārtība. Līdz ar to nepieciešams atcelt Brocē novada pašvaldības apstiprināto kārtību. Paldies, Eru, par ziņojumu, kolēģi, vai jautājumu? Ienāca lūgums pāriem pie balsošanas 25. atceļam Brocēnu kārtību. Paldies, kolēģi. Tad arī vienbalsīgi šis lēmprojekts tiek virzīts uz domas sēdi tālākai izskatīšanai. Tālāk, 26. lēmprojekts par grozījumiem mūsu pašvaldības aģentūras sociālās dienas maksas pakalpojumos. Un ziņo, un vietniece Intvāna Glūdzinta. Labdien, kolēģi. Ir pārskatīt izcenojums ilgstošas aprūpes pakalpojumam, kas līdz šim bija Saldus novada iedzīvotājiem 20 eiro. Dienā un citu novada dzīvotājiem 23 eiro dienā. Pārskatot izmaksas, faktiskās ir pieņemts lēmums grozīt saistošos noteikumus par ilgstošu aprūpes pakalpojumu vienai personai. Paldies, Inna, par ziņojumu, kolēģi, vai jautājumu? Ja nav, tad lūgums pārējām pie balsošanas 26. lēmprojekts. Paldies, kolēģi, vienbalsīgi šis lēmprojekts arī tiek virzīts domas sēdi. Tālāk 27. par iestādes sociālās aprūpes centra atpūtas likvidāciju. Lūdzu, Inti, turpini. Es ziņošu arī par nākamo, jo viņi ir viens Jā, nu tad... ļoti saistīti. Par 27. un 28. lūdzu, jā? 20. un atkal atgriežamies pie jautājumu. Iztās, ka mums Inti izgāja ārpus uzturēšanas zonas. Nezinu. Mirklī pagaidīsim, kamēr stabilizējās internets. Tās ir šīs mūsu attālinātās sēdes vājā vieta. Es ik pa laikam. Labi. Man lūgums, tad lūgums lūdzu Inti sāc no sākuma, jo tu sastingi. Jo ik pa laikam es arī tevi dzirdu ar maziem pārtraukumiem. No, tā tad problēma ir tavā pusē, manā pusē visi ir kārtībā. Pārskatīt savu datoru un pieslēgumu. Jā, pat jau Raivs teica, ka skatīsies ar kabeli, jo problēma ir noteikti kabelī. Atgriežamies pie jautājuma par atpūtām. Kopā ar juristiem ir strādāts un sagatavots lēmums par sats atpūtas remtē likvidāciju. Situācija, kas ir mainījusies no iepriekšējā lēmuma sagatavošanas, ir tāda, kad ir pārreikināts faktiskās izmaksas, kādas ir šobrīd atpūtās līdztekusi
Līdztekus ir bijusi arī veselības inspekcijas plānveida pārbaudi iestādē un konstatēt vairāk pārkāpumu. Konstatējumā daļā, ko iesūtīsi veselības inspekcija, ir minēta, ka daudzās piecās telpās pēc skaita ir pelējums, tad ir nav visas telpas piemērotas personam ar funkcionāliem traucējumiem. Veselības inspekcija arī ir konstatējusi, ka ilgstoši iestādē prombūtnē ir iestādes vadītājs, ārsta palīgs trūkst sociālā darbinieka un arī tehniskie darbinieki, kā remonta strādnieks un apkopējs. Pašvaldība ar izpildu direktoru un galveno būvinženieri ir apsekojuši iestādi un apsekojumu laikā konstēt arī jumta seguma bojājumi, jumta konstrukcijās ir bojājumi, pamatu izolācija ir ar bojājumiem, tāpat ir ventilācijas sistēmā ir konstētas nepilnības, un būvinženieris sagatavojot tāmi, tā ir tuvu klus, pat pār pa pusmiljonu, lai iestādi novērst visus šos lēmums un sagatavots lēmuma projekts par iestādes likvidāciju ar šā gada 31. Decembri. Saistoši nākamais lēmuma projekts paredz, ņemot vērā nevalstiskās organizācijas Latvijas sarkanais krusts, ierosinājumu turpināt Saldus novadā veikt ilgstošu aprūpes pakalpojumu ar patapinājumu līgumu. Šīs telpas tiek nodotas sabiedriskā labuma veicējiem Latvijas sarkanajam krustam ar šā gada 1. Janvāri. Klāt ir pie lēmuma projekta arī patapinājumu līguma projekts. Ja ir jautājumi, kolēģi, lūdzu. Man tā kā būtu jautājums. Drīkst, ja? Deputāts Didis Konševskis. Es gribēju jautāt, kā tā pārēja notiksies, jo es saprotu, ka tur 53 ir cilvēki, kas šobrīd dzīvo, un ja tur pusmiljonas jāiegūt, tas nozīmē, ka tur varbūt pāris mēneši būs remontdarbi. Tas ir punkts viens, kur tad viņi tikmēr paliksies, un otrs punkts ir, nu, vai viņi plāno tik daudz naudas ieguldīt. Nu, tāds divi jautājums. Jā, labi, es sapratu, Didz atbildi. Latvijas sarkanais krusts ir iepazinies ar situāciju, kāda ir sacā. Viņš arī vēstulē apstiprina, kad remonta darbus viņi veiks pakāpeniski, tātad cilvēki nekur nebūs jāizvieto. Arī lēmuma projektā tiek paredzēts, kad iestādes direktors un kopā ar pakalpojumu pārņēmēju informē par situāciju, kāda būs, kad iedzīvotāji, kas šeit ir ievietoti, nepaliks bez aprūpes pakalpojumu, un secīgi tas ir lēmuma projektā arī salikts. Paldies, Inta, par atbildi. Ceru, ka tev apmienām atbildi. Kristīna, lūdzu, tu esi pacēlis roku. Jā, labdien visiem. Īstenībā Didis jau pajautāja to, ko es gribēju jautāt, vai šis sarkanais krusts ir gatavs ieguldīt tik lielu naudu, kā tas notiks. Tā kā paldies. Bet tu var droši Onis uzdot jautājumu un Inta Onis atbildēs. Nu, nē, es sapratu. Paldies. Labi, paldies, Kristīna. Indra, lūdzu, tev jautājums. Ja? Man ir jautājums par līgumu. Vai tik ļoti precīzi jānorāda visas personas ar vārdiem un uzvārdiem? Nezinu, tā juristi ir strādājuši, un mēs vairākas reizes esam nākuši kopā, un tā, tas ir... Piemēram, Valters ir pārvaldes vadītāji, pienākuma izpildītājs. Bet ja tas ir šajā periodā, Indru, arī Valters, nu, var arī minēt pārvaldes vadītājs. Nediskutēju ar juristi, es domāju, ka tās ir amatpersonas, tās, kurš tajā brīdī... un ka tur nebūtu nav obligāti norādīt vārdu un uzvārdu, bet, nu, ja jurists uzskata, ka tā vajag, man nav šāds izglītības. Bet man arī nebūtu pretīm, ja arī personālīs ne... Amatpersonu, kontaktnumuru un viss, nu, beigās. Nu, man priekšlikums varbūt vienkārši amatpersonai pirkstīt tikai vārdu, uzvārdu nerakstīt. Nu, tā lai, nu, kompromiss pa vidismu, nu.
Nu, skaties, kā juristi sākam, arī jau īpaši, tas process jau nav vienai dienai, tas ir ilgākam laika periodam. Nu jā, paldies, Jendri, domāju, ka paldies vērs uzmanību, tad Inti Valnēs pārnāsa juristiem, protams, ja to var izdarīt jā, ja netad, lai paliek, es domāju, ka mēs šeit varētu šobrīd par konceptuālu risinājumu skatīt, ka tas mums ir tāds bēdu mazliet stāsts, un paldies, jāsaka, sarknējām krustam, kas ir ienes ar šo pakalpojumu sniegt, un veiksmīgi to arī šobrīd dar rubā. Tad man to nevajadzētu teikt, bet rajona padomu šo iestādu nodevu, viņi bija kārtībā. Un Abels ir kārtība arī šobrīd. Nu, tas tāds. Jā, Indulis vēl tikai gribēja minēt, kad Rubā ir tiešām paaugstinājusies pakāpojumu kvalitāte un sociālais dienests, kur veic šo pakāpojumu kvalitātes novērtēšanu ļoti atzinīgi izsacījās par Rubu. Paldies, man nav pilnīgi nekāda iebildu, tas saka no krusta, lai viņiem ir spēks un pietiek naudas. Lai šiem cilvēkiem, kam palīdzība ir vajadzīga, lai viņi saņem maksimāli labā līmenī to, jo tas ir svarīgi. Paldies! Paldies, un jāsaka, ka rezumēja situācija, protams, kad mēs ļoti labi zinām, kad viss ir atkarīgs no cilvēkiem un vadītājiem. Tā kā, nu, tā tā situācija ir. Tad, ja vairāk jautājumu nav, tad lūgums pāriem pie balsošanas par 27. un 28. Par virzīšanu uz domas sēdi. Paldies, kolēģi, vienbalsīgi šie abi jautājumi tiek virzīti uz domas sēdi. Tālāk, 29. Lēmuma projekts par saldus novada pašvaldības ētikas kodeksa apstiprināšanu. Ziņo mums mūsu juriste Ina Kripševica. Lūdzu, Ina, kas mums ar to ētika te ir? Labdien! Šis jautājums ir saistīts ar administratīvu teritoriālo reformu, par cik starp diviem novadiem izveidot. Ina, kaut kā paskaties savu skaņu, ļoti klusi mēs tev dzirdam. Iedirdīsies tuvāk, šobrīd nav. Nu, jā, jo savādāk jāsasprindzina ir dzirde un grumbas veidojās. Un bildi arī tā, ka darās. Bildi man ir. Man nav. Labi. Tātad, jā. Izveidojot vienotu ētikas komisiju un vienotu novadu, mēs esam tikuši pie jauna vienota ētikas kodeksa. Pēc būtības lielas novietas no iepriekš esošā nav šajā kodeksā ieviestas, tātad tāds ir līdz šim būtībā ir arī turpmāk. Paldies. Tad es sapratu, ka deputātiem lielas novietas no iepriekšējā nav nevienam, visi ir palikuši rāmjos. Labi, un varbūt ir es arī 30. Pa komisijas nolikumu, tas pats, jā? Komisijas nolikums, jā, tiek izveidots arī jauns komisijas nolikums, par cik ir apstiprināta komisija. Lai viņai būtu pēc kā vadīties savā darbībā. Arī deputātiem bez novirzēm, ja? Jā. Paldies. Kolēģi, vai ir jautājumi par kodeksu un par komisijas nolikumu? Es pārliecināts, ka mums viņu nevajadzēs darbināt, bet kārtībā ir jābūt, kaut kas ir jāapstiprina. Ja kolēģi jautājumi nav, tad lūgums pāriem pie balsošanas 29. un 30. un virzam uz domas sēdes stiprināt mūsu ētikas kodeksu un ētikas komisijas nolikumu. Ilza? Ilza un Kristīna. Ilza un Kristīna, lūdzu izdariet savu balsojumu, lai mums nav jāsasauc ētikas komisiju un jāizskat jūsu rīcību.
Es atvainojos, varbūt no brocānēm internets neiet. Nu, tu vienkārši esi pieslēgusies Ķīnas serverim, droši vien, kamēr tur Ķīnas viss iziet, nu tad tā ir kā. Es tikai brocānos Ķīnas servers, man arī griežās rimbulīts un nekas vēlāk nenotiek. Mm. Labi, kolēģi, es Bet domāju, mēs nobalsosim. Tad, jā, nu tad apņematies līdz, līdz pirmdienai vismaz nobalsot un mēs ejam tālāk. Paldies. Jebkura vienotā balsu vairākuma tiek virzīts domas, uz domas sēdi. Tālāk, 31. Lēmprojekts par saldus domas novada apbalvojumu simbolikas komisijas nolikuma apstiprināšanu. Gribētu arī pārējās kolēģis informēt, mums sen, pagājušajā nedēļā bija pirmā komisijas sēde, kur komisija sanāca kopā, principā izdiskutēja konceptuālos jautājumus, kā arī vienojās par atbalstu par goda rakstu piešķiršanu nominantiem, kas tiek virzīti pa taisnos domas sēdi un, protams, regulējošs nolikums, kurš mums ir jāapstiprina, lai varētu turpināt komisiju veiksmīgu darbu, kā bija arī pirmajā komisijas sēdē. Vai kolēģi jautājumi par nolikumu? Ja nav, tad lūgums balsot, tad tas ir par 31. Lēmumu projektu. Un brocēnu savu Ķīnas serveru var jau arī mēģināt ātrāk pa pāriem balsot, par kuriem ir izdarījuši izvēli, lai mēs līdz domas sēdes beigām varbūt varam kaut kā tikt pie arī jūsu viedokļa. Paldies, kolēģi, vienbalsīgi tiek lēmums par komisijas nolikumu apstiprināšanu virzīts uz domas sēdi. 32. Lēmuma projekts, kas es, manuprāt, jau pirms tam informēju, ka mēs esam saņēmuši vēstuli, jo tika precizēts viedoklis par kredīta ņemšanas, pirkšanas pārdošanas darījumam brocēna ledus halu. Kurš smējās par Ķīnas serveri? Situācijā pēc būtības valstī un ekonomiski. Tad, man arī piedod lūdzu atkārtojot, ja var Ķīnas serveri bija. Tikko. Tad visi ir pārslēgušies uz Ķīnas serveri. Es nedzirdēju, jau lūdzu. Jā, tātad cerams, ka šobrīd dzirdēsim. Tātad brocēni savulaik pieņēma lēmumu par kredīta ņemšanu ledus halas iegādei. Šobrīd vēl tur tika precizēti vērtējumi, detaļas, līdz beidzot mēs saņēmām pozitīvu atzinumu no visām ministrijām, tomēr mēs pārsūtījām pēdējo informāciju uzņēmējiem, lai apstiprinātu šo darījumu, kur saņēmām atbildi, kad ar izmaiņām, kad visā pasaules ekonomikā situācijā gan valstī, gan tālāk, tad šis uzņēmējs no šī pirkuma darījuma atsakās. Līdz ar to piedāvājot arī vēl pagarināt nomas līgumu uz 10 gadiem, bet izpētot juristiem šo situāciju, pilnīgi skaidrs, ka mēs šādi nevaram rīkoties, jo ir bijusi iepriekš brocēm procedūras 5 gadiem, tad līdz ar to tas nav izdarāms, bet sarunā arī uzņēmējs apliecināja, ka šobrīd viņam citi nodomi ar šo īpašumu nav, tā kā līdz ar to pašvaldība mierīgi var turpināt šo īpašumu nomāt. Un līdz ar to, lai mums šis jautājums nepalika gaisā karājoties attiecībā gan pret kredītu ņemšanu, gan arī pret domas brocēnu pieņemto lēmumu, sagatavotas lēmprojekts, šo te brocēnu domas lēmumu par pirkumu darījumu atcelt. Kolēģi, vai ir jautājumi? Jā, Kristīna, lūdzu. Man ir lūgums līdz domas sēdē. Var iepazīties ar šo vēstuli, vai viņi varētu atsūtīt arī uz deputāta e-pastu? Jā, protams, es palūkšu izsūtīt visiem šo deputātiem šo te saņemto atbildi. Jā, protams. Vai kolēģi vēl jautājumi? Ja nav, neredzu. Tad lūgums balsot par virzīšanas domas sēdi. Mums jau ēterā ir iznākusi finanšu nodaļas vadītāja Dāra Šlanka. Labdien, Šlankas kundze. Gatavoties 33. lēmu projektu ziņošanai. Jā, paldies. Tātad Kristīne Maslovskai atroties lēmu projekts par sagatavoto lēmu projektu tiek virzīts
uz domas sēdi. 33. Lēmumprojekts par sastošiem noteikumiem nekustamā īpašuma nodokļa piemērošanu Saldus novada administratīvajā teritorijā. Lūdzu, nodaļas finanšu vadītāja Daira. Labdien visiem! Tātad ir sagatavots lēmums par nekustamā īpašuma nodokļa piemērošanas kārtību jaunajā tātad mūsu kopējā Saldus novada administratīvajā teritorijā. Par pamatu ir ņemts šim lēmumam Saldus novada pašvaldības iepriekš esošais lēmums, un tātad arī papildināti ir trīs lēmuma punkti par esošo saistošo noteikumu atcelšanu. Gribu informēt, ka šie lēmumi tātad ir jāpieņem līdz 1. Novembrim, lai nākošajā gadā varētu viņi stāties spēkā un piemērot visā administratīvajā teritorijā. Paldies, Dara. Kolēģi, vēl jautājumi par sagatavotu lēmumprojektu? Neredzu. Ja nav, tad lūgums pārējām pie balsošanas, un tas ir mūsu 33. Lēmumprojekts. Paldies, kolēģi, ir vienbalsīgs atbalsts šim lēmumprojektu virzībai uz domas sēdi. Tālāk 34. Ja, par atvieglojumu nodokļu maksātājiem. Lūdzu. Jā, tātad tieši tas pats. Līdz 1. Novembrim jāpieņem šie saistošie noteikumi. Par pamatu arī ir ņemts Saldus novada pašvaldības iepriekšējo saistošos noteikumos pieņemtie atvieglojumi. No brocēna nekustamā īpašuma nodokļa atvieglojumiem pārņemts ir 3.2 punkts, kad arī trūcīgām personām piešķir 90% atvieglojums. Nu, un papildināts arī ir šis lēmums ar de minimis likuma pantu piemērošanu. Tā kā, nu, precizēts, aktualizēts lēmums. Paldies, Dara. Kolēģi, vai jautājumi? Ja nav, tad lūgums pārējām pie balsošanas 35. Lēmumprojekts. Lūdzu. Nē, 34. Jā. Man ir jautājums. Droši. Var, jā, vēl paspēju. Nu, tā jau nē, bet labi. Paldies. Man ir jautājums par šo nolikumu apvienošanu brocēniem. Bija arī tāds punkts par to, ka nekustamā īpašuma nodokļa atvieglojums paredz sporta infrastruktūrai. Es saprotu, Saldū tas nav aktuāli, jo visa sporta infrastruktūra pieder pašvaldībai, nav privāti, ja nevienam? Nē, nav. Nav. Un tad otrs jautājums, cik daudz ir tādu uzņēmēju, kur izmanto šo te atlaidi par tām 20 darba vietām? Tas Dairē laikam. Nu, kopš šādi saistošie noteikumi ir bijuši, neviens vēl nav bijis piemērots. Bet tā varbūt, kad vienkārši nezinu tie uzņēmēji. Nē, tā es negribētu teikt, ka nezinu. Nē, es domāju, Kristīna, ka zinu, bet tas ir skaidrs, ka, teiksim, diemžēl šī laikā nav ienākuši tik apjomīgas jaunas investīcijas ar jaunām rūpnīcām, jaunām darbvietām, līdz ar to nav bijis, ka piemērot. Es izjauku, tā gribētu teikt. Šis nolikums ir spēkā tikai 4, no iepriekšējā sasaukuma. Jā, viņš vairāk kārtīgi ir bijis papildināts, bet uzņēmumi visvairāk ir izmantojuši tieši atvieglojumu saistībā ar infrastruktūras objektu. Nu, teiksim, tad, kad notiek lieli rekonstrukcijas darbi, kas traucē uzņēmēju darbību, to gan ir izmantots, ir piešķirts uzņēmējiem saistībā ar ielu rekonstrukciju, nu, kas traucē, teiksim, uzņēmēju darbības attīstību. Un šo 3.11 punktu arī par šī vēsturiskā centra teritorijas darbiem. Tā, tad par vēsturiskā centra, tas ir ļoti jauns papildinājums, tas nāca, ja nemaldos, pašā pagājušā gada nogalē klāt, tikai viņš ir ļoti, ļoti jauns punkts, nu, diemžēl vēl neviens to nav izmantojis, cerams, ka varbūt Bet tas nolūks tam punktam ir tikai veicināt, lai, nu, īpašnieki sakārto šo savu īpašumu, Jā. Mēs tā... Jā, tieši tā. Labi, paldies. Paldies, Kristīna, par jautājumiem.
Un tad, tad lūdzu pie balsām, kas vēl arī nav nobalsojuši. Tātad atgādināšu, mums tas ir 34. Lēmuma projekts. Paldies, kolēģi, tiek vienbalsīgi virzīts uz domu šie te noteikumi. Tālāk, 35. Lēmuma projekts, tas saistībā ir ar ārkārtas situāciju un mūsu interešu izglītību, mūzika, mākslas, sports. Lūdzu, dar izstāst būtību. Nu, tad pamatojoties uz to, kad ir ārkārtas situācija, bet interešu izglītībai profesionālās ievirs izglītības iestādēm, tātad vecāku līdzmaksājums ir noteikts kā saistošie noteikumi. Un lai mēs kaut kādā veidā nāktu pretī tātad vecākiem saistībā ar šo te, nu, tomēr ierobežoto mācību procesu, saistošos noteikumos ir ielikts papildus punkts pie atvieglojumiem, tātad 5-6, kad uz valstī noteiktu ārkārtas situācijas laiku tiek piemērots atvieglojums 100% apmērā. Tikai grib brīdināt to, ka tātad tie saistošie noteikumi, kamēr varams mums apstiprinās, tikai tad mēs viņus varēsim piemērot, nu, nedaudz ar tādu novēlošanos. Nu jā, un es dāru papildināšu mums, protams, kad pie pirmā doma bija, ka, protams, uz šo reālo situāciju atcelt, bet tā kā tie tiešām ir saistošie noteikumi, tad tas viss iet ar saskaņošanu un tā tālāk. Tāpēc mēs šobrīd iestrādājam pie ārkārtas situācijas, automātiski aizies šie 100% atvieglojumu un dalības maksas nebūs jāmaksā. Cerams jau, ka nekad vairāk viņu nevajadzēs iedarbināt, un šī būs pēdējā ārkārtas situācija, bet cerība muļķmierinājums. Kolēģi, vai ir jautājums kādam? Ja nav, tad lūgums pārējiem pie balsošanas, un tas ir 35. Lēmuma projekts ar iespēju neiekasēt šo dalības maksu ārkārtas situācijas laikā. Paldies, kolēģi, vienbalsīgi šie te grozījumi saistošies noteikumos tiek virzīti uz domas sēdi. Tālāk 36. Par debitoru parādumu pārmaksas dzēšanu. Lūdzu, Daira. Jā, tātad ir sagatavots lēmuma projekts, kurā pamatā ir iekļauti nekustamā īpašuma nodokļa parādu un pārmaksu dzēšana, kā arī daži iesniegumi no pagastu pārvaldēm, kurus lūdzu norakstīt, jo nav iespējams spiedzīt. Paldies, Dēr. Kolēģi, vai jautājumi par kādu no šiem summām? Ja nav, tad lūgums pāriem pie balsošanas. Tas ir mums 36. Paldies, vienbalsīgi tiek virzīts uz domas sēdi. 37. Lēmuma projekts par dalības maksas noteikšanu profesionālās kompetences pilnveidus kursiem saudzes maksas skolā. Es tik nezinu, vai šobrīd tas vēl ir būtiski. Jā, ir būtiski, jo tāpēc, ka tātad saudzes maksas skola ir iesniegusi iesniegumu lūgumu apstiprināt šo te dalības maksu, kura notiks tiešsaistes platformā attālināti. Tā kā kursi notiek, šī maksa īstenībā pirms tam bija 60 € sakarā ar to, kad nav nepieciešami šie te materiāli pirkšana, šeit ir tikai algu un darba devēja sociālais nodoklis pedagogam, tad tāpēc arī šī maksa ir zemāka. Labi, paldies. Tātad, kad mājās atsevišķi lipinās kaut kā. Kolēģi, vai jautājumi? Ja nav, tad lūdzu pārējiem pie balsojuma 37. Lēmuma projekts. Paldies, izstāst, ka arī šo jautājumu aizķeršanās mums nebūs, līdz ar to ir vienbalsīgi aizvirzīts uz domas sēdi. Un pēdējais no izskatāmajiem jautājumiem, 38. Par grozījumiem mūsu šī gada budžetā pašvaldības. Lūdzu, Daina. Jā, tātad šajā lēmumā, šajā budžeta grozījumos paskaidrojuma daļā jūs varat redzēt, tātad kādi budžeta grozījumi ir ietvērti pamatā.
Tātad tas ir 2,4 miljonu valsts budžeta mērdotācija, ko jūs apstiprināt arī ar domas sēdes lēmumu sadalījums atbilstoši izglītības iestādēm. Tad ir iestāžu budžeta grozījums sava budžeta ietvaros un papildus finansējums kopā 2,6 miljonu budžeta grozījumu. Paldies, dar, tad būtiski nekas netiek mainīts, bet atļauts pa pozīcijām mainīt no pagastiem iekšēju savos budžetos un mērdotāciju. Kolēģi, vai ir jautājumi par budžeta grozījumiem? Neredzu. Ja nav, tad lūgums pāriem pie balsošanas. Paldies, kolēģi, vienbalsīgi arī budžeta grozījumi tiek virzīti uz domas sēdi. Līdz ar to paldies, kolēģi, par darbu. Tiekamies nākošu nedēļu, kā jau minēju, attālināt vai cerams atradīsim spraugu klātienē. Un līdz ar to paziņoju, ka Finanšu komiteja ir beigusies. Paldies, un vēl īsumā tikai, kad mēs uz domas sēdi arī gatavosim lēmumprojektus, beidzot pēc divu mēnešu pār.